Re, viss ēters ir te! Nevienam kara bēglim ceļš uz drošāku valsti nav bijis viegls, bet īpaši grūts tas ir tiem, kuriem ir kāda saslimšana. Ķīmijterapija, regulāra zāļu lietošana vai īpašas procedūras, kas jāveic ik pēc pāris stundām. Latviju un Stradiņas slimnīcu laimīgi sasnieguši trīs nieru pacienti no Ukrainas, kuriem regulāri jālieto zāles vai jāveic nieru aizstājēja terapija. Ar vienu no viņiem tikās Aija Kinca. No termosomas Leonīds Guščins izņem sasildītu maisu ar bezkrāsainu šķīdumu. Tā kā viņa paša nieres nestrādā, četras reizes diennaktī, ik pēc sešām stundām, viņam jāveic šī procedūra. Caur vēdrā ievietotu katetru jāievad uzsildīts dialīzes šķīdums, kuru filtrē pati vēdarplēve un toksīnus izvedu laukā otrā maisā. Elementāri mājās, bet prātam neaptveram, kā to var paveikt mašīnā, bēgot no Irpiņas, kurai jau tuvojas Krievu karaspēks. Es dzīvoju dienu no dienas, vairs neskaitu dienas, neskaitu mēnešus, bija tik šausmīgi. Mēs momentā pieņēmām lēmumu, jo mūsu māju sāk apšaudīt. Palikt nebija iespējams, mēs vienkārši bēgām. Ja paliktu vēl 15 minūtes, ienāktu Krievijas spēki, un tad nekur vairs neizbrauktu. Ceļam nepieciešamos šķīdumus sagādāja draugi. Vēl bija vajadzīga izziņa, ka viņš nevar karot un drīkst pamest Ukrainu. Paldies draugiem, kuri mums sagādāja zāles. Ja to nebūtu, manis arī nebūtu. Katru reizi, kad mēs viņus satiekam, gudrīz vai asaras birst. Arī mūsu ārsts atzīst, ka ukraiņu pacienti ir ļoti īpaši. Labā ziņa – ārstniecība viņiem tiek nodrošināta bez maksas. Mums zvanīja arī tā koordinātori no bēgļu palīdzības centra. Un tajā pašā dienā mēs arī spējām viņu pieņemt, nokonsultēt, no sākuma iedot šķīdumus, kas viņam vajadzīgi. Ārsti priecājās, ka ievietotais ilgtermiņa katetrs bija savietojams ar to sistēmu, kādu lieto Latvijā. Līdz ar to Leonīds var turpināt pats veikt šīs procedūras. Kopā Stradiņu ārstu aprūpē ir trīs nieru slimnieki no Ukrainas, taču starptautiskās asociācijas ceļ trauksmi par tiem, kuri nespēja pamest kara zonu un nesaņem terapiju. Aplenktajās pilsētās nav zāļu. Ja viņi šo dialīzi neveic, tad viņiem nav nieres un viņi aiziet bojā. Un ja šajā kara situācijā to nav iespējams nodrošināt, tad tā ir automātiski nāve šiem pacientiem, un tas nozīmē, ka viņiem ir jādodās kaut kur citur. Skaidrs, ka daudzi cilvēki, kas dzīvo Ukrainā, kuriem ir nepieciešama nieru aizstāja terapija, kur ikdienā no tās ir pakļauti, viņiem būs liels veselības problēmas, un es domāju, ka daudz arī nomirs. Leonīds atteicās pamest mājas bez savu uzticamās irmā drauga, vācu aitas suņa, un Latviju viņi sasniedz kopā. Ceļš esot bijis smags abiem, bet suns jau esot atkopies un šobrīd atkal uzticīgi gaida pagaidu mājās savu saimnieku. Aija Kīns, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.